čau, dāmas un kungi, mīļie labie radi draugi, tautieši un citautieši. Nu, tad atkal Kisada Dolls ir sanācis tā kā drusku kopā uzspēlēt un atkal tas ir uz ilgu laiku. Un mati man ir īsi, tāpēc, ka jāpelna naudu jaunajam albumam, kurš iznāks laikam jau tad tomēr Anglijā, Londonā un tā. Mēs esam manu senču mājās, kurās mēs esam visam nesen sākuši mēģināt. Mums ir ļoti ģimeniski apstākļi. Redziet, mums ir vēl tāds baigais moments. Mums ir arī ansambļa, vokāla instrumentā ansambļa sastāvņš krietni pamainījies, uzlabojies un tā tālāk. Mums ir svaigs basģitārists, vārdā Ģirds. Nu, Buģies, tas mums ir vecais labais Matī. Jā, riktīgais necīts. Un tad mums ir tā, ka Fēliks Tiģeļa kungs turpina spēlēt līderģitāru. Un savukārt, vai tas ar vienkāršo vārdiņu zināmo mums kā Ļena, ir no basģitāras pārgājusi uz ģitāru. Un attiecīgi ir tā, ka es varēšu varbūt arī kādu reizīti paspēlēt vienkārši akustenīti vai vispār neko nespēlēt, un tad jau mēs redzēsim, kas tālāk notiks. James, protams, ar taustiņu instrumentu nekad mūs vairs šajā dzīvē nepametīs. Lūk, un visā visumā mums ir jauni gabali, un mēs tos jaunos gabalus tā kā gribam drīzumā prezentēt. Drīzumā tas ir janvārī, mums būs janvāra beigās tūlīt pa Latviju ar vismaz vienu singlu, un tad jau atkal viss būs šitā. Visu labi!